Internetā viss ir par brīvu. Parakstījāmies, nodosim mierīti, ja Kā atbrīvoties no kājsēnītes ar astroloģijas palīdzību? Adrese, kur jūs zaudējāt nevainību. Tur laikam nebija adreses. Šodien mēs noskaidrosim, vai cilvēkiem interesē bezmaksas 5 eiro. Sveiki, vai var jums piedāvāt 5 eiro par brīvu? Nē, par brīvu nekas nav. 5 eiro. Jūs vēl kaut ko gribat no manis? Vai jūs vēlaties 5 eiro par brīvu? 5 eiro par bezmaksas brīvu? Nē, man pietiek tāpat. Sākās, tas nekad nenotiek. Nekas nav pa velti mūsu pasaulē. Sveiki, vai jūs vēlaties 5 eiro par brīvu? Vai jūs vēlaties 5 eiro par brīvu? Vai jūs vēlaties? Par brīvu tikai sieras peļas tādā. Par brīvu ne. Cik jūs maksāsiet man par šiem 5 eiro? Mēs jums? Jā. Par ko? Par šiem 5 eiro. 5 eiro? Par 0 eiro? 100% atlaidi 5 eiro, nocinots no 5 eiro uz 0,00. Nepaldies, tas ir tas, ko es gribēju teikt. Paldies, nē. Paldies, nē. Tur noteikti ir kāds āķis. Paskatīties uz šiem 5 eiro, vai viņos ir kāds āķis? Noteikti. Ja Acīm redzam, nav. Jūsos ir. Mani? Jā. Es esmu bezāķi cilvēki. Vai es varu jums piedāvāt 5 eiro par brīvu? Jā. Bezmaksas 5 eiro. Bezmaksas. Jā. Lieliski. Labdien. Es esmu Roberts Silovs un es mīlu internetu. Internets ir maģiska vieta. Tu vari uzzināt, kā siet sieru, kurš ir cilvēks ar visvairāk pirkstiem. Atbilde ir Devendra Suters ar 28 un stundām apskatīt komiskākos notikumus no Google Street View. Un pats galvenais, tas viss ir bez maksas. Internetā viss ir par brīvu. Ja es redzu App Store kādu lietotni, kas maksā eiro 99, es domāju, kas ir tie veidotāji, vai tad viņi nezin, ka internetā viss ir par brīvu? YouTube par brīvu, Instagrams par brīvu, ziņas par brīvu, spēles par brīvu. Vairāk kā 90% lietotņu iOS, App Store un Google Play veikalā ir bez maksas. Bet, ja tu dabū kaut ko par brīvu, ko iegūst otra puse? Bieži vien tavus datus. Vai es varu jums piedāvāt 5 eiro par brīvu? Jā. Jums tikai jāaizpilda neliela aptauja, ir tikai jāaizpilda īsa anketa un 5 eiro ar jūsu. Es varu jums uzticēties? Protams, ka jūs varat man uzticēties. Jūsu dati pie manis ir pilnīgā drošībā. Kādi dati? Man būs nepieciešams jūsu vārds. Pavel. Jūsu e-pasta adrese, lūdzu. Kau. At Gmail, Hotmail, Inbox. Gmail. Jūsu iesauka. Nevaru iedomāties, man nebija iesaukas nekādas. Čiburāška. Čiburāška. Nu, labi. Tā jūs sauc skolā, tā ir pagātnes. Jā. Jūsu svars? Godīgi. Tad ir 53 kilogrami. Jūs ģimenes stāvoklis, vai jūs esat precējies? Nē, neprecējies. Neprecējies, vai jums ir otrā pusīte, principā? Nav. Tas ir žēl, jūs esat izskatīgs jauns vīrietis. Paldies. Vai jūs esat zaudējusi nevainību? Jā, esmu. Un adrese? Pašlaik es dzīvoju ielā 2. Es atvainojos adrese, kur jūs zaudējāt nevainību. Tur laikam nebija adreses. Bija. Ceļš vai lauks? Vai... Lauks. Tas bija lauks. Personas kots? Kam to vajag? Es nevajag uzticēt. Žēl. Tā, jūsu personas kots? 13. Mhm. 01. Mhm. Kā jūs vērtējat to pieredzi 10 baļu skalā? Es negribētu lielīties, bet nu labi 8 varbūt. 8 no 10. Atmiņas ir labas. Jūsu mammas vārds un uzvārds? Galina. Un jūsu mammas personas kods? 27. Uh-huh. Uh-huh. Kāds ir jūsu mammas numurs, kas ir tieši nākamais jautājums? Es tagad neatcerēšos. Jūs varat paskatīties droši savā telefonā. Ok. Bet priekš kam? 2-9. Kā jūs novērtētu savas mammas pievilcību 10 baļu skalā? 7. Kas jūs teiktu ir pievilcīgākais atribūts jūsu mammā? Izskatā vizuāli frizūra vai jau ķermeņa proporcijas? Gan šitas ķermeņa proporcijas. Man vispār tik mamma. Pēdējais jautājums, kāda ir jūsu e-pasta parola?
Tagad jūs lietojosiet manu ēpastu? Vai dēļ kā mums parola? Manos planos nav lietot jūs ēpastu. Es varu nosākt pirmos divas burtus un viss. Diemžēl... Tad man būs jānomaina ēpastu parola. Ok, es jums uztīsēšos pilnībā, nosaukšu paroli. Mēs esam aizpildījuši anketu, līdz ar to es varu jums iedot šos bezmaksas 5 eiro. Paldies! Lūk, šis bezmaksas 5 ir tavs. Lieliski, tagad es varu nozagt visu viņu personas datus. Dati ir 21. Gadsimta nafta. Lai par to pārliecinātos, atliek vien apskatīties uz pasaules divu vērtīgāko datu uzņēmumu Google un Facebook tirgus vērtību. Alphabet, kas ir Google mātes uzņēmums, šobrīd ir vērts vairāk kā 800 miljardus dolāru, un Facebookam pieder arī WhatsApp un Instagram ir uzņēmums 500 miljardu vērtībā. Šo kompāniju biznesa modelis balstās uz reklāmu pārdošanu, un piemēram 2018. Gadā ASV abi šie milži kontrolēja veselus 60% no visu internetu reklāmu tirgus. Tāpēc arī šie servisi ir par brīvu. Google īstais klients ir nevis lietotāji, bet reklāmdevēji. Un šie servisi patiesībā nav par brīvu. Tu tiem atdod savus datus, no kuriem viņi mēģina paredzēt, kā tu uzvedīsies un līdz ar to, kādas reklāmas tev rādīt. Nu labi, mēs visi kā zinām, ka šīs platformas nav pilnībā par brīvu, bet cik bieži mēs aizdomājamies, kā tieši un ar ko mēs maksājam par šiem bezmaksas produktiem? Piemēram, FaceApp. Jā, tā pati populārā jautrā lietotne, kurā tu vari apskatīties, kā tu izskatīsies pēc 50 gadiem tuvojoties nāves saltajiem apskāvieniem. Ak, Dievs, tā es izskatīšos, kad man būs 80 un es nevarēšu pieliekties līdz grīdē. Visi man labākie draugi būs miruši un man vajadzēs zvanīt manai mazmeitei katru reizi, kad es gribēšu ieslēgt savu VR headset, jo es nezināšu kā. Jautri. Klausies, mīļi. Es tāsu veķu un es nesaprotu, kas man jāspiež. FaceApp uz šo brīdi ir lejupielādēts vairāk kā 100 miljonos ierīču, un kaut kas, ko droši vien liela daļa no šiem lietotājiem nepamanīja, ir tas, ka FaceApp patur tiesības uz visiem ielādētajiem attēliem. Viņi var izmantot to attēlu ar tavu seju, kā vien vēlas un kur vien vēlas, uz mūžīgiem laikiem. Piemēram, ja viņi to vēlētos, viņi varētu izveidot stokfoto datubāzi un pārdot šīs fotogrāfijas. Tava seja varētu būt uz milzīga vidas reklāmas stendu Novosibirskā, reklamējot zobu protēzes. Vai nākamajā, ko ārsts tev nestāsta, numurā pieraksta, kā atbrīvoties no kāju sēnītes ar astroloģijas palīdzību. FaceApp pieder 100 miljonu cilvēku sejas, un viņi var darīt jebko. Nu labi, visdrīzāk šie attēli tiks izmantot, lai mācītu algoritmus atpazīt sejas, bet atceries, viņam pieder tiesības uz mūžīgiem laikiem. Tas ir ilgs laika posms. Starp citu, lai uztaisītu šo bildi, man nācās ieinstalēt FaceApp. Tā kā viņam tagad pieder šis attēls. Un es nesaku, ka nevajag lietot FaceApp, bet ir jāzina, uz ko tu paraksties. Kad tu reģistrējies šajā lietotnē, tu visdrīzāk pat nezināji, ka ļauj viņiem izmantot savu seju jebkādos nolūkos, jo šis punkts bija aprakts dziļi lietošanas noteikumos. Un neviens nelasa lietošanas noteikumus. Bieži vien mēs piekrītam, pat nezinot, kam mēs piekrītam. Kad jūs reģistrējaties kaut kur, vai jūs izlasat lietošanas noteikumus pirms spiežat piekrītam? Jā. Nē. Nekad, un jūs nekaunaties par to? Nē. Es vienkārši tā kā scroll down un piekritu, jo es pārspēr sapratu, ka lietošanas noteikumi daudz maz visur vienādi. Jā, dažreiz nē. Protams, ka nē. Lieliski. Paldies, katojam, beidzam filmēt. Vēl pēdējā lieta, man vajag, lai jūs parakstīties, ka mēs varam izmantot šo tikko nofilmēto materiālu. Parakstīt to, ka mēs varam izmantot šo interviju. Nā. Nu, если я помог там, конечно, вам, то... Kas notiek? Kas notiek? Atvērs, ka tos parakstīņš ir uzīgs. Asins, urīns un arī fēčus, jā. Nepalnies. Visi ieņu parakstījā mēs nodosim mierīt, ja tā palūk šie iet ap krūmēm. Nodosim mierīt. Es esmu doktors Artis Slakters. Man nav jālast cauri tāpat, kā es to daru internetā, jā. Otrā lapā ir parakstīt. Šito gan es izlasu parasti. Noteikumus es nelasu, bet šitos gan. Kad mierīt sagriešu?
Visas arteriolās vēnas varēs labi sagriezt. Tas nav nekāds joks. Reku arī uzlikām parakstu uz 1.6, paldies. Nodosim mierīt. Palūkšu mazliet ieelpo 3 reizes dziļi. Vienreiz, jā. Vēl vien dziļi ieelp. Tad nāciet ar mani, iesim uz bušiku. Parakstīt! Par šo punktu man ir jautājums, kā tas ir domāts 1.6? Punkts 1.6? Jā. Parakstot šo dokumentu, subjekts sniedz piekrišanu pārstādīt savu galvu uz citu cilvēku ķermeņu? Jā, es īsti nesapratu. Es esmu slakteris no slaktera venozās klīnikas un varbūt ir kādas neskaidrības. Jā, es īsti tā kā negribētu. Jā. Visu cieņu, jā, ja negribu, tad neparakstu. Jā, tais palpot? Nē. Es īsti nesapratu. Jā, es īsti kā nevienu. Es esmu daktērs Artis Slakters. Nē, nē, nē. Otrā pusē tā ir paraksts. Es esmu Artis Slakters. Es esmu sestāku studenta. Punktā 1.6 jūs apliecinājāt ārkārtēju vēlmi noskūstīt daktera Artis Slakteri, tā kā tas ir jūsu paraksts. Jā, noķerat mani. Nu, ja es parakstījos, tad... Paskatieties uz viņas skaisto seju. Es parakstījos. Tas ir nekas. Paldies! Viņa man nopičoja. Paldies! Tas ir nekas, nekas, nekas. Viņu man nopičoja. Kaču. Nu labi, tev visdrīzāk vajadzētu izlasīt dokumentus, ko tu paraksti šeit reālajā dzīvē. Bet vai ir jāglasīt lietošanas noteikumus? Vienā ASV aptaujā 91% respondentu atbildēja, ka tos nelasa, un tam ir labi iemesli. Bieži vien tie ir ļoti gari, rakstīti grūti saprotamā juridiskā valodā, un lasītos ir garlaicīgāk, kā skatīties savu krustvecāku ceļojumu albumu. Jā, Grieķijā patiešām ir ļoti skaisti, jā. Jā, es redzu, vēl vienu bildi ar klintīm, jā. Jā, Dēvots jūras patiešām izskatās ļoti labi pie tās strūklikas. Cik vēl bildes palikušas? 1043. Kāds amerikāņu mākslinieks pat izprintēja noteikumus lielā garā strēmelē, un tas izskatās šādi. Gari. Un lieta tāda, ka pat ja tu izlasi noteikumus un kādam punktam nepiekrīti, tavs vienīgais variants ir platforma nelietot pavisam. Nav gluži tā, ka tu vari mainīt kādu individuālu punktu. Labi, tu vari izvēlēties nelietot FaceApp, ja tu negribi atdot piekļuvi bildēm, bet ar lielajām platformām kā Google, Facebook, WhatsApp, tas jautājums vairs nav tik vienkāršs, jo bieži vien tev tur ir jābūt, kā daļai no klases vai darba kolektīva. Viens risinājums šai problēmai būtu industrijas mēroga standartu izveide. Regulātori vienotos, kas drīkst un kas nedrīkst būt iekļauts lietošanas noteikumos, un tad visiem būtu jāsako šiem standartiem. Līdzīgi kā medicīnā, lai pie kura ārsta tu dotos, tu zini, ka viņš ir devis Hipokrāta zvērestu. Izņemot viens ārsts. Bet līdz tas notiek, labāk tomēr zināt, uz ko mēs parakstamies. Ja tev interesē uzzināt, ko vairāk spiedu saites aprakstā un aizpildi mēdīpratības testu, uzzini, vai tu spēji atpazīt uzticamus avotus no neusticamiem avotiem un īstas ziņas no viltus ziņām, spiedu saites aprakstā.